Es war nicht sie, Mama. Es war nicht sie, Mama. Mama. Mama, nicht zu lang schon. Jūs pie kā? Pie Normunda. Kas jūs būtu? Keita? Un kur ir Normunds? Ko es tādu Normundu nepazīstu? Nē. Kas tu ir? Nē, es nu cietinu. Necel. Tagad viņš līd beigas zinā. Es vienkārši izslēgšu skaņu telefonam, lai viņš domā, ka es būdu. Tu tagad? Zini, kas tur ar Keita bija, un lai jums ar Normundu veicās. Labi? Vēl viens ir rāds, mūsu saknes, lai paklusē. Slieksnis ir tāds, kam nenāc šai pusē. Jums ir ūdeni? Mēs uz īsu brītiņu. Esmu policijai. Nē. Es kārtībā. Viņš pats uzmēc. Visi cilvēku. Viņu vienkārši runā. Runā. Iemācies, ja runāt pa telefonu! Lai rīt būtu nauda! Sēž, sēž. Skārtībā. Tu paliksi te? Jā. Atvainojamies, ka tā sanāca patrokšņā. Es zināju, ka tas tieši tāds pats. Ieņaudēšos par tevi, Lukēviči, lai pārvada uz mūsu kameru. Nebūs tik garlaicīga sēdēšana. Jā, paldies, Mārtiņ. Mm-hmm. Klausies, kurās dienās mums pastāv ir jāatnāk? Vajadzēja būt šodien. Cina kā te pie mūsu kārtība. Grib strādāt, atnes šodien. Negrib strādāt, atnes pēc nedēļas. Kas mums atliek? Gaidām, gaidām. Labi. Iešu, kā viņam, Lukas, jā? Lukas, jā. Nā, paldies. Bet tu strādā? Jā. Kārtīgi strādā. Paldies. Pagaidu, tad jūs tiešām esat sarakstījušies? Jā, tieši tā. Tad iedzeram par kāzām. Jā. Nu, kā tagad ir pēc kāzām? Nu, laikam labākā tev jau man iet tomēr. Beidz, man ir pilnīgi cita situācija. Bet vismaz gultā viņš bija labs? Es nezinu, es neatceros. Tad jau laikam nav vērts atcerēties. Nu, beidz, nu nerunā tā. Nu, bija labi, bija, bija. Pā, atslēgas vārds bija, vai ne? Beidz, nu, Artūrs, viņš bija pilnīgi savādāks. Es... Tu viņu vēl mīli? Nav svarīgi, vienkārši iedzeram. Iedzeram. Cik labi, ka tu pie manis atnāc tiešām? Es vienkārši tādu jūtos, ka tādu noziedzinies. Beidz, kādā ziņā? Es taču tev teicu, ka Normunds bija atnācis, un tu sataisīji. Taču neņem to Normundu galvā. Es arī neņem galvā, bet tas viss kaut kā... Es saprotu, iedzeram.
Un kā tev pašai ar Normundu diētu? Nu, godīgi. Es saprotu, ka viņš nav nekāds tur skaistulis. Labi. Bet viņš ir turīgs. Viņš ir drošs, viņš ir uzticams. Nu jā, kaut kā tā. Bet, protams, vienmēr jau var iet labāk. Nu, protams, jā, bet pa kluso, kāpēc tas Normunds? Viņš tikai tāds bērns. Viņš izdomāja, ka nevienam nedrīkst stāstīt, ka tad pazudīs kaut kāda attiecība burvība un maģija un ka attiecības ir kaut kas svēts un neaizskarams. Jā, attiecības ir svēts, bija svēts. Jo domājies, 5 gadi. Es vienkārši sajūkšu prātām. 5 gadi, tu vari iedomāties 5 gadus? Man liekas, ka tu jau esi, nu, bišķi sajūkusi. Paldies. Bet es domāju tā, Ieva. Mūsu dzīve ir tikai mūsu darīšana. Nevienam nav tiesības sačakarēt mūsu dzīvi. Mums ir jābūt egoistiem. Mēs esam egoisti. Dzirdi mani? Jā, es. Jā, tā ir. Un ja kāds tev saka pretējo, ja kāds tam nepiekrīt, viņš vienkārši tēlo. Jā. Pagaid, tu viņu satiki? Nē, bet es viņam uzrakstīju vēstuli un visu paskaidroju. Bet tas ir mieres. Sveika. Lai zini dusmojies. Saprotu, es nevaru atbildēt par visām savām draugu rīcībām. Tad tāda ir tava drauga. Skaisti. Viņu sita cilvēku un tu vienkārši sēdi un skaties. Es vienkārši nelienu citu cilvēku darīšanās. Viņiem noteikti bija savi iemesli, kāpēc viņi to darīja, ne? Atnāca. Kas? Tas no vakardienas. Tu esi Māris? Jā. Kur Renzo nodos? Labi. Vai. Nu, viss skaidrs, Māri. Kas? Tu un tam draugi, jūs esat kaut kādi bandīti. Nopietni. Mēs vienkārši darām to, ko menti, to policisti darītu. Viss viņš bija, viņš atņēma visus iekrājumus meitenei. Un viss nedeva atpakaļ. Es dabūju pa muti, nes kāpēc atnes atpakaļ. Saproti? Šajā pasaulē vai kaut kārtība ievies, tad to mēs arī darām. Saprot, Māri, man par tevi ir baila. Atkal vēstulis saņēmu. Jā. Te viens gudrīts grib ar manu pokeru uzspēlēt. Nu, es viņu ar paņemšu. Bet nu skaties prātīgi. Mierīgi, bez panikas. Kas ir? Ļoti labi, tik sev nesam brīdēju, man kaut kur nokrīt. Paga! Tas ir... Tā ir mamilārija? Tas kaptus... Es taču nezinu, Arturs viņu kaut kādu nopiet. Ārbrauc, tiešām.
Tu zini, ko nozīmē mammi lai? Nē. Krūts gals. Veids! Neatgādīju no Milta, ka tāda vēl vienkāršas laika. Viņa ilgi baroja? Vēl jau projām baroja. Oh. Mīļā, kaktus ir 350 šķirnes. Ja tu zināt, kā es gribu aizbraukt uz Antiļu salāku, kur tur beigsies lietas sezonu, tur tādi kaktus, tādi skaisti, milzīgs, un kurš to... Nu, ja tev tik ļoti patīk, tad es tev viņu dāvinu. Tiešām? Jā. Paga, bet kaktus labāk aug, ja tos nozog. Es... Ņem zodz, es izlikšos, ka es neredzu, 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 neredzu. Var. Paldies tev. Jā, es vienkārši, ja tu zināt, ka es gribu vienkārši visu sākt no nulis vienkārši tā. Bet sāc, iebāc. Stop, tu esi skaista, gudra, forša, nu sāc. Nu, tev visa dzīve ir priekšā, uz priekšu. Ķau. Jā. Par kaktusiem. Iela iz tukšums iekšu brauj. Čau. Čau. Hei, Lorenz nav nekur? Nē, viņš aizbrauc kaut kur. Kas ir? Grīčs naudu atdeva. Nodos Lorenzam? Keita! Nāc pie kases! Cigaretes viņam lūk. Oh, paldies, vēl vēlāk abi. Nomierinies, tu man arī esi palīdzējis. Ko tāds skaps? Aiz sliktas ziņas. Saņēmu vēstuli no sievas. No? Iesniedz šķiršanās pasīm. Nopietni? Un, Maik, tu viņš ģimenes labā centies. Tas slikti. Dos vai nedos piekrišanu, tas viņus nekrit. Nē, tā kā tev ir ierobežots laiks uz tiesībām, šķiršanās procesa nemaz nebūs, izšķirs automātiski. Es jau piekritu. Zini, kāds man problēmas bijuši tās naudas dēļ? Gabija domā, ka es kaut kāds izspiedējis esmu. Ko man teikt viņai? Es nezinu, ko teikt, nu man ir nauda, ko teikt, ko teikt. Tu pateici, ka mēs sievietē palīdzam. Jā, es pateicu. Nu, tu viss kārtībā. Kas ir? Reku, Ričiņš tev naudu iedev. Ak, Dievs! Nopietni! Nopietni. Ak, Dievs, paldies! Nu, ne, jo man paldies, saka Lorencam paldies. Dievs. Un atceries teica, ka Ričiņš nepadodas pāris reizes pa galvu, dabūja uzreiz samīzās. Nopietni! Paldies, ak, Dievs! Nevajag, nevajag. Viņam klāt nelien, viņam meitene. Labi, paldies. Tāpēc es esmu divas ir strīdus. Keitā! Trīs Keitā! Aizēj uz virtuvi, tev putra aizbēgs. Labi, klau, no mans pudeli jums, jā? Ko viņi te dara? Dzīvo? Modēc, pastāsts, diezgan labi dzīvo. Vai ja tev mašīnu vajag, tu var mierīgi ņemt? Nē, es tik daudz reizi jau ņēmis. Nu, kamēr viņi iet, tikmēr ņem. Klau, Oskar! Tu vari lūdzu man aizvest pie ekstrasensa. Lūdzu. Jā, labi. Paldies! Klausies, ir kaut kāda iespēja, lai es ar savu meitu varētu tikties? Sveni, tas jāprasa advokāti. Tas, kā tas vispār notika? Kā viņa tā? Es nezinu, neprasa man. Es tiešām neko nezinu vispār. Man liekas, ka viņa nedaudz sagāja. Varbūt viņai kāds cits ir ko? Vecīt, es par to nedomāju. Es tiešām es nezinu. Labi, viss, davai es. Re, kur? Tēja tev arī. Vai, tas, tā.
Čau, bagātais kļūs nakts laikā. Netraucē, nojauksī! Čau! Cik ilgi tā Keita vēl būs? Nāri, atstās mūsu brīdi divatā. Nu, kāda vēlna pēc viņa joprojām ir te? Kāda var zaniet? Zana? Zana labi, nu, tu labi ar viņu izrunājies. Bet pasaka, kāpēc tā Keita? Kāpēc tu viņu te turi? Šo nav iespējams parunāt vairs. Labi, zini ko? Viņa jocīga. Viņas laiks skraida apkārt pie kaut kādiem ekstrasensiem. Un tie visi saka vienu to pašu, ka māsa nogalināta un tur nekāds nelēmas gadījums vispār. Tur nevar būt nerūns. Saproti? Blin. Un ko es viņai mēģinu smadzenes ielikt īstajā vietā? Lai vēl neaizskrīm pie policistiem un nepaceļ to visu augšā. Nē, nu tur ir kaut kas jādara. Nu, es jau daru. Tikai tam vajag laiku, lai tas nav aizdomīgi. Tas ir jaunums. Jā. Es negaisu tikšu galā. Es vienkārši saku, tam vajag laiku. Jo citādāk, nu... Šodien pat tagad paprasīju, ka atkal vajag aizvest pie kaut kāda ekstrasensa. Roka visu laiku. Es domāju, ka tas viss būs vienkāršāk. Bet, nu, labi, tev par to visu tagad lemt. Nāri! Labi, man Keita kaut kur jāizved, bet sanāk, tu paliec bez mašīnas. O, viss kārtībā. Jā. Es laižu tad. Labi. Es tad arī laidīšu. Netraucēšu jūs. Un tu esi uzmanīgs. Zīle, neizdar muļķības. Nu, tā arī nereiz nesazvanīja. Viņa redz numuru un neatbild. Un tas sūdīgi. Ja necel, tad necels. Man tāpat bija. Galvenais, ka man nav atbildes. Kāpēc tā, kas notika, viss tik pēkšņi? Bet ir jau tā lieta. Man arī nav atbildes. 5 gadus nav atbildes. Un tu saņemies. Saņemies. Galva augšā. Jā. Viss būs labi. Jā. Viss būs labi. Jā, viss. Labi. Labi. Turies. Jā. Kaļš kopā. Labi būs. Dzels vecis esi. Mājāri būs, viss būs labi. Jā, būs labi. Viss būs labi. Brālim jāuzzina. Tev varbūt aizvest? Nē, vajag. Es taksi izsaucu. No cietuma. Varbūt Artūrs zvan. Nu, čau, brālīt. Normund, tu kas ar Ievu ir noticis? Kad tu viņu pēdējo reizi redzēji? Kāpēc tu tā prasi? Nu, Ievu iesniedzis šķiršanās prasību, tāpēc arī prasu. Ko iesniegusi? Nopietni? Paga, tu, Artūr, tu tikai tagad neuztraucies, tas kaut kāds pārpratums. Es saņēmu no viņas vēstuli. Tāpēc arī esmu neizpratnējis, nesaprotu, kas notiek. Kāpēc? Nē, es neko nezinu. Nu, pārpratums tas jau būtu tā maigi teikts, vai ne? Nu, es varu noskaidrot, Klo. Nē, nē, neko nevajag, neko nedari. Laiks visu nokārtos. Galvenais neliem pie viņas un lai viņu nestresu. Bet ja, nu, tā netīšām viņu pēkšņi redzēs uz ielas, tad pasveicini no manis un novēli viņai veselību un laimi. Tur jau vairs neko neizdarīs. Un klausies, varbūt tās... Atbrauks pie manis ciemos. Tu zini, man tagad ir ieplānots viens ceļojums ar Zani. Pēc tam varēšu. Nu jā, nu skaidrs. Nu labi, tad tu turies jauku ceļojumu un nu, kad varēsi iebrauc. Tu tikai nesašļūts, Artūr, jā? Klausies, tev nebūs jāsēš 5 gadus, es te dabūšu ātrāk ārā, jā? Turies. Tu dzirdēji? Kas bija?
Ievai bija jābrauc pie Artūras tikšanās, bet viņa iesniedz šķiršanās prasību. Nopietni? Katru dienu kaut kāds pārsteigums. Pilnīgs idiotisms. Normāli, klā. Jā, varbūt es varu aizbraukt. Viņš tā arī domā, ka es viņu esmu nodevis, un tā ir beidzot iespēja man parunāt. Jā, tiešām. Aizbrauc, jā. Saka no vanaga, tad viņu izvedīs, un tu tikai par ievni ko nesaki, citādi viņu s*****s vēl trakā. Labi, labi, labi. Jā? Nu, tu viņu uzmundrini kaut kā, jā? Pasaka, viņš var citu dabūt. Es nezinu, nu izdomā, jā? Labi. Teica, ka kaut kāds vīrietis gaišiem matiem garu augumu esot iesviedis viņu upē. Viņš esot nesis un iesviedis upē. Antens arī redzēja. Kāds antens? Kā kāds ciplanētiši antens. Kādi ciplanētiši nesaprot, ka viņu kāds ir iesviedis upē? Un Sandra vienmēr baidījās no ūdens. Sruti, ekstrasens. Viņi tev pateiks visu, ko tu gribi dzirdēt. Jo citādāk pie viņiem neviens neiet. Saprot? Neņem galvā. Raucu. Nu, tad, kad tu būsi atpakaļ, kad tev tā izstāde beidzas? Nevis izstāde, bet botāniskā dārza ekspozīcija. Un kāda tev starpība tāpat pēc manis neilgojies? Man ir ļoti daudz darba, tā kā es tev tālāk nepavadīšu. Ah, labi, nepavadi, bet noskūpsti. Nu, izbeidz. Nu, tev iepatīkās tēlot sievu. Vai tad tu neesi mans vīrs, ko? Viss laimīgi tā ciņa. Labi. Uzvedies godīgi, vīrs. Veiksms. Nu čau, ko nelaid iekšā? Ok. Tā neilgojos. Ok. Es nolišu kurbs, jā? Nē, pēc tam paspēs. Nāc. Nāc. Tad pārsteigums. Jā? Nāc. Ok.